Re, viss ēters ir te! Latvijas kino profesionāļu gada gaidītākais notikums Nacionālā kino balva Lielais Kristaps šogad bez pompoza sākuma, bez sarkanā paklāja un ar emocionālām runām par karu, diemžēl. Kino, mēs to gribam vai negribam, bet ir politiska māksla. Un mēs varam piedalīties. Miera stiprināšana. Tas ir paradoksāli, ka tas ir sācies tieši šodien, kad mums ir svētki. Un es apsveicu visus kino darinātājus. Mēs jau nezinām. Mēs nezinājām vakar, kas notiks šodien. Šodien mēs nezinām, kas notiks rīt, bet es ļoti ceru, ka festivāla programma notiks un kad jauna pārsteiguma mums vairāk nebūs. Un mēs ceram, ka būs miers. Festivāla programmu atklāja ārpus konkursa pirmizrāde režisora Armanda Zvirbuļa jaunākajam darbam Krimināllieta iesācējam. Daudz sēriju filmā atklāta Latvijas cīņa par atbrīvošanos no Padomju impērijas 90. Gados, un pēdējo Ukrainas notikumu fonā tā ieguvusi negaidīto aktualitāti. Filma tapusi, sadarbojoties Latvijai, Lietuvai, Krievijai un Ukrainai. Lakfaņa ceļas. No rīta sākam ar to, ka sazvanījāmies ar kolēģiem Krievijā, kuri saka, ka viņi līdz pēdējiem neticēja, ka tas notiks. Viņi tiešām neticēja, ka Putins to izdarīs. Un savukārt kolēģi Ukrainā ir sakrāmējuši koferus un gaida, kas notiks. Droši vien ir sācies karš par to, vai tā pasaule, ko mēs šeit uzskatām par labu esam, vai tā pastāvēs Ukrainā un vai viņa pastāvēs arī šeit. Bet turpinot Lielā Kristapa notikumus, kinoteātrs Splendid Palace vestibilā aplūkojama kostīmu mākslinieces un šī gada Lielā Kristapa balvas par mūžu ieguldījumu laureātes Ievas Kundziņas tērpskiču izstāde. Savukārt Lielā Kristapa laureātus uzzināsim noslēguma ceremonijā svētdien Hanzas peronā, un to varēsim vērot arī LTV1. Līga Gaigala un Uvis Burjāns, Latvijas televīzija.